Sveiki visiem! Šī ir vēl viena Autodoc uzņēmuma video pamācību daļa par automašīnas detaļu maiņu. Instrumenti, kurus jums vajadzēs maiņai. Nepalaidiet garām mūsu jaunos interesantos videoklipus. Tikai atcerieties nospiest pogu abonēt un zvana ikonu. Mēs publicēsim jaunus videoklipus katru nedēļu. Lai iegādātos detaļas, apmeklējiet mūsu vietni, spiežot uz aprakstā esošajām saitēm. Paldies, ka noskatījāties mūsu pamācību! Ja jums patika šis video, spiediet patīk un dalieties ar saviem draugiem! Lai jauka diena! Sekojiet mums sociālo mediju lapās! Mēs esam Instagram, Facebook un Twitter! Visas saites ir aprakstā!